Jā, mums arī visiem gudrība vajadzīga, prāts, prātīgi pavadīt jauno gadu, lai katra diena ir piepildīta ar saturu, ar labiem darbiem, lai esam svētīti un lai Dievs mums var dāvāt visu to, ko Viņš vēlas mums dāvāt, lai mēs nepējam garām šīm dievišķām svētībām. Šai reizē ir piemiņas mielasts, un arī tā domājot, kādu tēmu mēs varētu apskatīt, man ienāca prātā viens vārds – bet. Mēs diezgan bieži viņu lietojam, bet. Ir tā, ka kaut kāda doma, un tad seko bet, un tad tā īstā doma. Jā, piemēram, es varu izteikt komplimentus, tur labi apģērbusies un skaisti izskaties, bet. Un tad jūs tāds sastingums iestājas, jo pēc tā vārda bet iestājās tas vai kritika, vai kas mums dīsti bail no tā visa. Vai arī, piemēram, ir laba varbūt runa sagatavota, jā, un tur ir tas labi pateikts un tāda doma labi pateikta, bet. Un uzreiz, jā, kas tur aiz tā bet seko. Tāpat tās mums var būt arī diezgan liels bažas, kādas būs šis gads un kas mums priekšā kādi pārbaudījumi varbūt gaida, sarežģījumi, bet ir Dievs, jā, kurš ienes pārmaiņas. Un tas ir arī tas, ko mēs arī aplūkosim, jā, šis vārdiņš, bet daudz ko maina, tad tas var mainīt gan uz negatīvo pusi, ja kāds grib izteikt kaut kādu kritiku, varbūt piekasās pie kaut kā, un kas dažkārt pat arī šis bet var sabojāt labu izteikto domu, bet tomēr bet nozīmē pārmaiņu. Pārmaiņu uz vienu vai uz otru pusi, un svētajos rakstos ir diezgan daudz rakstvietu, kurās arī šis vārds bet ienes tādu pagriezienu stāstījumā, kuru lasot līdzi, mēs to tā kā cenšamies atspūgļot uz sevi un arī saredzēt, kur arī mums Dievs ir piešķīris šādu noteiktu pārmaiņu ar vārdu bet. Piemēram, apostols Pēters kopā ar pārējiem tur zvejoja un Jēzus tur sludināja. Un tad Pēters sacīja Jēzum, bet uz tavu vārdu es gribu to tīklu iemest. Jā, un tur tālāk sekoja pārmaiņas. Jā, tur Pēters tur apzinājās, ka viņš ir grēcinieks, un viņš tur pat lūdza pēc tam, lai Jēzus aiziet. Bet, ko darīja Jēzus? Viņš teica, no šī brīža tev būs ļaudis zvejot. Arī vecajā derībā var lasīt līdzīgas raksturvietas. Piemēram, Jeremija 30. nodaļā. Tur, protams, pirms tam ir teikumi, un šīs pāns iesākās ar vārdu bet tu, mans kalps Jēkab, nebīsties. Tā saka tas kungs, neuztraucies Izraēlu, jo redz, es tevi izglābšu no tālas zemes un tavu dzimumu no viņa cietuma zemes. Jēkabs pārnāks un dzīvos šeit mierā un drošībā, un neviens viņu netraucēs. Kas ir tas garants, kas to nodrošina, ka tas bet piepildās? Tas, protams, ir visaugstākais. 1. ķēniņa grāmatā ir aprakstīts pravieša Ēlijas piedzīvojums, kur viņš raksta liela un spēcīga vētra, kas sašķeļ kalnus un sadrupina klintis gāja tam kungam pa priekšu, bet šī vētrā nebija tas kungs. Pēc vētras nāca zemestrīce, bet tas kungs nebija zemestrīcē. Un pēc zemestrīces bija uguns, bet tas kungs nebija ugunī. Pēc uguns kungs runāja uz pravieti lēnā, klusā balsī. Jā, jūs redzat, te pa 3 vietās šajā pantā tur ir šis vārdiņš bet ievietots. Jā, pravietis tur redzēja to vētru, to zemestrīci, un kaut kur arī mums var būt tādas bažas par lietām, kuras notiek apkārt,
arī ir vētras, zemestrīces, cilvēku nemiers un neskaidrības, bet Dievs runā klusā balsī. Un šī klusā balss sadzirdēt, ko Dievs ar savu garu runā, tas ienes pārmaiņas. Pārmaiņas redzējumā par lietām, kuras ir ap mums. 1. ķēniņa grāmata 19. nodaļā 18. pantā. Tur arī aprakstīts, ka tur bija liela atkrišana un daudzi no Dieva atkāpās. Bet šeit ir pants. Bet es paglābšu Izraēlā 7,000 visus, kas ceļus nav locījuši Bāla priekšā. Jā, Dievs ir tas, kas ienes šo izmaiņu. Un to mēs arī rasām visu cauri, sākot no Bībeles sākuma. Jesajas grāmatā 8. nodaļā ir šāds pants. Bet tumsa nepaliks ap tiem, kam tagad bailes un bēdas. Kā agrākos laikos viņš apkaunoja Zebulona zemi un Naftaļa zemi, tā vēlākā laikā viņš cels godā pie jūras ceļu, aiz Jordānu, citu tautu Galileju. Jā, Dievs ienes pārmaiņu. Protams, pagāja daudz gadsimtu pirms šis pravietojums piepildījās, taču, kad tas piepildījās ar Jēzus kalpošanu tieši tur, Zebulona, Naftaļa zemē, ko mēs pazīstam kā Galilejas novadu. Lūkas evaņģēlijā mēs lasām arī tur stāstu par pazudušo dēlu, kurš bija noklīdis, aizgājis, bet viņš atcerējās, ka viņam ir mājas, un viņš nāca atpakaļ, viņš atgriezās, un tagad viņš ar tādu bažām domāja, kā tur tagad tēvs viņu pieņems un kā tur tas viss būs. Un arī tur parādās viena raksturvieta ar vārdu bet. Lūkas 15. nodaļa 22. Bet tēvs pavēlējis saviem kalpiem: atnesiet ātri vislabākās drēbes un apģērbiet to, mauciet viņam pirkstā gredzenu un kurpes kājās. Jā, tēvs ienes šo pārmaiņu, bet vienkārši ar šo vārdiņu, pēc kuras seko patiesā doma. Jā, atnāca vecākais brālis, un tur viņš teica, šis te atnācis, un tagad ir svētkus, un barojamo teļu nokāve, un vēl viskās. Arī šeit tēvs izmanto šo pašu vārdiņu. Lasot tālāk 15. nodaļā 30. pantā, jā, tur šis vecākais brālis to saka, bet tagad, kur šis tavs dēls ir pārnācis, kas savu mantu izšķērdējis ar netiklām sievām, tu viņam esi licis nokaut baroto teļu. Jā, liekas, bet ved uz šo pusi. Bet ko mēs redzam, ko tēvs saka? Dēls, tu arvien esi pie manis, un viss, kas ir mans, ir arī tavs, bet bija jālīksmojās un jāpriecājās, jo šis tavs brālis bija miris un atkal ir dzīvs, viņš bija pazudis un ir atkal atrasts. Jā, ir vairākas raksturvietas, kurās ir vērts ieskatīties, jā, tieši kaut vai dēļ šī viena mazā vārdiņa, bet. Piemēram, Jāņa 11. nodaļa 22. pants. Bet arī tagad es zinu, ka visu, ko tu no Dieva lūgsi, Dievs tev dos. Tā ir ticība, kas no negatīvā iet uz pozitīvo. Turpat tālāk nākošā Jāņa evaņģēlija nodaļā var lasīt. Bet tagad mana dvēsele ir satriekta. Ko lai es saku? Tēvs izpestī mani no šīs stundas, bet tāpēc jau šai stundā esmu nācis. Jā, šajā pantā te pat 2 reizi, bet viens ir tā kā uz negatīvo, un otrs izved uz pozitīvo. 13. nodaļā Jāņa evaņģēlijā ir arī vēl kāds pants. Jēzus, kur atbild, bet ko es tagad daru, to tu tagad nezini, bet pēc tu to sapratīsi. Jā, dažkārt arī šis ir kā atbildi, kur mēs saskarāmies ar kādiem sarežģītiem jautājumiem savā dzīvē, kas mums nav zināmi un izraisa kaut kādas tā kā krustceļu sajūtu, kā ir neskaidrības. Taču ir šis vārdiņš, bet šajā pantā
Un palūkojoties atpakaļ, mēs varam savā dzīvē būt pat vairākus šādus betas sajust, kur vēlāk sapratuši esam, kāpēc ir bijis jāpiedzīvo viens vai otrs varbūt negatīvs moments savā dzīvē, kur šīs atbildes tiek gūtas nedaudz vēlāk. Jāņa 16. nodaļā ir kaut kur līdzīgi noskaņas pants. Jums tagad ir skumjas, bet es jūs atkal redzēšu. Tad jūsu sirds priecāsies un neviens šo prieku jums neatņems. Jā, šo var attiecināt uz dzīvi gan tagad, gan arī uz tādu, kad Kristus nāks. Jā, šīm pantām ir šāds pat divējāds pielietojums. Jesajas grāmatas 53. nodaļā ir arī šādi jauki panti. Mēs visi maldījāmies kā avis. Ik viens raudzījās tikai uz savu ceļu, bet tas kungs uzkrāva visus mūsu grēkus viņam. Apustuļu darbos 17. nodaļa 30. pants. Bet Dievs, atstādams neievērotus nezināšanas laikus, tagad aicina visus cilvēkus visur atgriezties no grēkiem. Jā, pārmaiņa, ko ienes Kristus. Vēstule romiešiem 3. nodaļa. Ar bauslības darbiem neviens cilvēks nevar kļūt taisnots viņa priekšā, jo bauslība dod grēka atziņu, bet tagad, neatkarīgi no bauslības, atklājusies Dieva taisnība, ko jau apliecina bauslība un pravieši. Jā, šis vārdiņš, viņš ienes tiešām tādas svarīgas nianses, to arī piemēram tālāk romiešiem 5. nodaļā var lasīt. Jo mēs, kas bijām naidā ar Dievu, tikām salīdzināti ar viņu viņa dēla nāvē, cik daudz vairāk salīdzināti būdami, tiksim izglābti viņa dzīvībā, bet tas vēl nav viss. Mēs pat varam sevi laimīgus teikt Dievā caur mūsu kungu Jēzu Kristu, kurā tagad esam ieguvuši salīdzināšanu. Jā, tā tieši tas pats tas vidus, bet tas vēl nav viss. Jā. Nav tā, ka Dievs piešķir savus svētības, tieši tā precīzi līdz gramam, līdz milimetram, lūk, to tas tevi, lūk, viņš tev iedod. Bet tas nav viss. Dievs ir bagāts, dāsns. Jā, viņš piešķir daudz pār par to. Pirmā vēstule korintiešiem 13. nodaļa 12. Mēs tagad visu redzam mīklaini, kā spoguli, un tiešām tā tas arī ir. Mēs šo priekšā stāvošo gadu neredzam, bet tad vaigu vaigā. Tagad es atzīstu tikpat daļai, bet tad atzīšu pilnīgi, kā es pats esmu atzīts. Tā tas ir, mēs neredzam Dievu vadību vēl, taču pienāks laiks, kad mēs to saredzēsim. Un vēl jau vairāk, ka šis pants ir attiecināms arī uz Kristus otro atnākšanu, kad Kristus atnāk, tad daudzas lietas, kuras bija apslēptas, nezināmas, taps acīm redzamas. Vēstulē Galatiešiem apustulis Pāvils arī ir šādu pantu uzrakstījis. Galatiešiem 2:20. Līdz ar Kristu esmu krustā sists, bet nedzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus. Bet cik es tagad dzīvoju miesā, es dzīvoju ticībā uz Dieva dēlu, kas mani ir mīlējis un nodevies par mani. Efeziešiem 5. nodaļā 8. pantā teikts, jo reiz jūs bijāt tumsa, bet tagad esat gaisma savā kungā. Dzīvojiet kā gaismas bērni. Dzīvojiet kā gaismas bērni. Tad Liepainieki, kad atbrauca Kangīzeru ģimene, viņus arī viena no dziesmām bija par gaismas bērniem, atceraties. Tas arī šis ir atgādinājums. Mēs bijām tumsā, tagad esam gaismas bērni. 1. Pētera 2:25, jo jūs maldījāties kā avis, bet tagad jūs esat atgriezti pie sava dvēseļu gana un sarga. Kas no tā tālāk ir? Pat Pēteris 2. vēstulē, 3. nodaļa, 18. pantā raksta, bet audziet mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus žēlastībā un atziņā.
augt Kristus žēlastībā un atziņā. Te mēs ar bērniem te risinājam. Kur to prātu ņemt, kur pirkt, kurā veikalā, Rimī, Maksimā? Nē. Zināšanas, kas mums ir, lai Dievs svēta, lai ar gudrību to izdzīvojam, un tad arī šī žēlastība un atziņa, kāda ir Jēzu Kristu, lai mums pieaug. Vēstulē Galatiešiem 4. nodaļā 6. pants arī jauks, bet ka jūs esat bērni, to ir Dievs apliecinājis, sūtīdams sava dēla garu jūsu sirdīs, kas sauc Aba Tēvs. Jā. Šis vārds bet ir ne tikai burti, bet kā jūs redzat, tas jau pat ir ar Dieva gara spēku nāk. Vēl kādus dažus citātus no praviešu garliecības, kur arī šis vārdiņš bet ir izmantots, piemēram, grāmatā Ceļš pie Kristus. Var jau būt, ka tūlīt nav redzamu pierādījumu, ka glābēja vaigs mīlestībā un līdzjūtībā ir pievērsies mums. Tomēr tā tas ir. Mēs varam arī nejust Kristus pieskārienu, bet viņa roka mīlestībā un līdzjūtīgā maigumā tomēr ir pār mums. Redzat, tā atšķirības tajā tekstā, pirmās daļa. Jā, tur var nejust, tev šķiet, tur jau kaut kas tāds šaubas, jā, bet kunga roka mīlestībā un līdzjūtīgā maigumā ar mums. Tas ir brīnišķīgs citāts. Vēl arī no šīs pašas grāmatas Ceļš pie Kristus ir šis: lūkšana ir sirds atvēršana Dievam kā draugam. Tā ir nepieciešama ne tādēļ, lai Dievam darītu zināmu, kas mēs esam, bet gan tādēļ, lai Kungs mūs darītu spējīgus viņu pieņemt. Lūkšana nenoved Dievu pie mums, bet mūs paceļ augšu pie viņa. Redzat tos kontrastus. Mazs vārdiņš, bet uzreiz ir tāds skaists, krass kontrasts. Vēl vienu citātu no Ceļš pie Kristus. Lielais cilvēku un dzīvnieku palīgs vienmēr atver savu roku un dod vajadzīgo visiem saviem radījumiem. Viņš neatstāja neievērotus pat putnus gaisā. Kungs gan neliek barību viņu knābjos, bet rūpējās par to vajadzībām. Tiem pašiem jāsalasa graudi, ko viņš tiem izkaisīs, tiem jāsagādā materiāls savām mazajām ligzdām, tiem jābaro savi mazuļi. Jā, te tas interesantais. Dažkārt ir tiešām Dievs mums liek kustēties un darboties, lai mēs saprastu, ko tieši viņš mums vēlās iedot. Jā, piemēram, šeit kaut vai tas teikums, kungs neliek barību viņu knābjos. Cilvēks arī var lūgt, jā, Dievs dod man, lai man būtu tas vai tas, un arī vārdiņš bet rūpējās par mūsu vajadzībām, bet jālasa graudi, kā te ir teikts, jāsagādā materiāls, tā arī mums ir. Jā, Dievs dod iespējas darboties, strādāt, savākt, sakrāt, un tad ar gudrību to lietot. Jā, Kristus mira pie krusta. Tas ir vislielākais šis vārdiņš, bet cilvēces labā. No vienas puses bija grēks, nāve, pazušana, no otras puses Kristus, kurš ir šis, bet mūsu labā. Viņš ir mūsu glābējs. Un tas arī kā pat vislielākajās bēdās, ciešanās, zaudējumos ir šis bet. Dievs dara galu visiem ļaunumam, visām negācijām, ar kādām iznāk saskarties. Ka beigās var izsaukties pat tā, kā ir 1. korintiešiem 15. nodaļas noslēgumā. Kur nāve tava uzvara? Kur elle tavs dzelonis? Nāves dzelonis ir grēks, bet grēka spēks ir bauslība. Bet pateicība Dievam, kas mums devis uzvaru caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Jā, šis bet sniedz iedrošinājumu, ka kungs būs tas, kas to arī darīs un īstenos. Šis Dieva bet sniedz iepriecinājumu un cerību un pateicamies tiešām, ka šis Dieva bet ir tas, kas
mums dod iespēju, cerību lūkoties nākotnē. Gan šajā gadā, gan arī visā nākotnē, kāda mums vēl būs. Lūkojoties uz to dienu, kad Kristus nāks vēlreiz. Un šis bet ir arī kā ievads mūsu piemiņas mīlestam. Kāpēc mēs viņu noturām? Tādēļ, ka ir šis bet, tādēļ, ka Kristus ir ienācis mūsu dzīvē, tādēļ, ka Kristus ir tik daudz upurējis mūsu labā, tādēļ, ka Kristus, viņš ir mūsu cerība. Mēs viņam par to pateicamies. Viņš ir šis lielās izmaiņas nesējs. Viņš ir šis lielais Dievs. Viņam lai gods. Āmen.